tālu ceļu. Un šī grupa atkal pēc ilgāka laika ir sanākusi kopā un atsākusi savu darbību, un runa ir par grupu Sezonu. Gudīgi sakot, es nezinu, kādu mūziku šī grupa spēlē, bet jāteic, ka cilvēki, kas ir sanākuši studijā, ir ļoti agri modušies, mēroši kādu tālu ceļu, un es domāju, ka nebūt cilvēki tāpat vien brauks no Liepājas, lai padziedātu šeit Rīgā. Es domāju, ka mūzika, ko viņi spēlē, ir tā vērts, lai šobrīd klausītos. Lūdzu, grupa Sezona. Laiks ir 8:14 minūtes, un tas nozīmē, ka pēc... Jā, labdien! Mēs esam gaisā? Vai mēs esam gaisā? Jā, super, mēs esam gaisā. Labdien! Atkal muzikālā pannā šodien, piekdien, kā parasti šeit Hakizakā, mēs runāsim ar mūziķiem, par mūziku, ar mūziku saistītiem cilvēkiem. Un tā tālāk, kā tas parasti notika visu iepriekšējo gadu, no septembra sākot, un šodien tā ir pirmā šajā gadā. Un šodien mūsu mūziķis, mūsu muzikālais viesis ir neviens cits kā Ainārs Pupols.
Nu, ko, sveiks, Ainārs? Varbūt ieslēdz mums koplānu, lai redz, kāds Ainārs izskatās. O, treku viņš arī ir. Nu, ko, varbūt sāksim ar to, kā nosvinēja jauno gadu? Darbā. Spēlējām Liepājā tādā avīs kurzemes vārds, un mēs žurnālistiem uztaisījām pārsteigumu un uzspēlējām. Viņi paši to nezināja, ka 31. decembrī ieradāmies ar aparatūru un uzspēlējām viņiem, un pēc tam vēl viena spēle bija tāda bārs Bruno ir hotela Amriti, jā, tur ir. Zini, tas ir krūtākais hotels, kā tās Liepājā. Jā. Tā mēs redz darbā un atnācām mājā un iegājām gulēt kaut kur 8 bija. Bet tā jūs viņus pārsteidzāt un tāpat maksu neprasījāt par to, ka jūs... Tas bija bez maksas pilnīgi. Tas tā, ka vairāk jūs tur saist kaut kādas tādas nu, vairāk? Nu, draudzība. Mums draugs strādā. Mans strādā draugs Nils. Čau, Nils. Jā, ja kas, jā. Nils, viņš arī mūziķis kaut kā mūziķis reiktīt? Nē, viņš ir mākslinieks. Tā vienkārši mūzika, dāvina mākslai, tā teikt, mūziku jaungad... Ar datoriem tur darbojās avīzē, bet nu... Un kā pēdējā laikā vispār daudz iznāk spēlēt? Jā, nu tagad atkal sanāk, vienlaik jau nebija tā. Vien brīdi tu biji pazudis no aprits, ja? Bet varbūt pirms mēs pievienojamies tēmai par to mūsdienu aprits, ko jūs darīsiet tagad un tā tālāk, varbūt parunājam tomēr par pagātni. Daudz cilvēku vēl tev atcerās 90 gadu sākumā, ka tu spēlēji tādās grupās kā Cucumbers, Whiskey Band, varbūt vēl kaut ko esmu aizmirs un... Tāda grupa kā Sezona. Un Sezona arī toreiz jau bija Sezona. Jā, Sezona bija toreiz un tā bija viena no tādām pirmām nopietnām grupām, var teikt. Kas toreiz bija? Nu, jā, mēs toreiz jau piedalījāmies tāds festivāla durvis, roks par neatkarību un ja tādi momenti bija diezgan tādi atzīstami panākumi priekš tā laika. Un tu biji arī viens no pirmajiem, cik sarot latviešu mūziķiem, kas arī sākas kaut sakars ar ārzemēm, konkrēti, man liekas, Dānija tā bija. Nu, tā ir sanācis, jā, tas jau bija 90, nu, tur bija vairāk, tur bija Libau, tad bija Lādezers, tad bija Jumprava, un tad mēs bijām arī Cucumbers. No sākuma Whiskey Band bija, un pēc tam bija Cucumbers. Tas ir piemiņa, kas notiek ar grupām, kas tās bija pa grupām Whiskey Band un Cucumbers? Jo es domāju, ka daudz vēl atcerās. Whiskey Band, tas bija grupa, tur bija tāds bundzinieks Krišs Leons Silcērps, kas to grupu dibināja, principā viņš saicināja kopā, jo tajā laikā bija grodums trījus, un es neko it kā nedarīju, un tā tas projekts dzim. A, kur bija Fomins jaunākais, cik es atveros arī kaut kur? Fomins jaunākais vien brīdi mums brauc par šoferu, kad viņš Libau nebrauc uz Dāniju, viņš mums brauc par šoferu. Bet tam, kad bija Cucumber, tam viņš mums pievienojās. Es domāju, ka viņš māk arī dziedāt, jā? Nē, tur viss bija drusk savādāk, bet tā iznāca, viņš sākumā bija šoferis un nedziedāja. Un pēc tam tikai pamaniet viņa talanta tikai vēlāk, jā? Nē, mums bija cits stils vienkārši. Mēs spēlējām tādu agresīvāku blūzi, tā kā tur Motorhead bišķi tāds, nu, bija tāds smagāka mūzika drusk. Bet oriģināla mūzika spēlējās? Jā, mēs spēlējām pārsvarā tik oriģināla mūzika ar dažiem izņēmumiem. A kā jūs tikāt pie kontaktiem ar Dāniju? Nu, bija tāds ļoti labs cilvēks, viņa bija, es saku, bija. Man ļoti žēl, ka vairs nav Ingrīda. Ingrīda Reitmane, mūsu pirmā menedžere. Viņa ļoti daudz darīja Latvijas labā un kultūras sakariem tieši, viņa ļoti daudz muzikanti. Tāpat ir Odis braucis, ir brauc Slinga, un Whiskey Band, un Cucumber, un Lādezers. Un tad vēl bija tāds Nejautā, kas aizbrauc tur. Un Usēns arī bija. Tā kā viņi visu tos vadīja uz Dāniju. Un kurā vietā jūs tieši spēlēt Dānijā? Pa maziem klubiņiem ir lielāka kluba, arī bija kaut varbūt Estrādes? Nu, bija arī festivāli. Bija tāda grupa Dāņiem, tāds Nice Little Penguins. I am flying in the open sky, tā dziesma viņiem bija. Arī gāja mūsu rādio, diezgan populāra, un tad mēs viņiem kopā tur spēlējām vienā festivālā, tas bija tāds lielākais. Jo blues jau īstenībā blues ir, Kopenhagen blues festivālā esam spēlējuši, bet mīļākās vietas jau tāds blues klubiņi, tā kā ir tāds Mojo klubs, Dānijā Mojo. Kaut kur Kopenhagenā es tur... Vēlējām, man liekas, tajā klubā ir šiem modus. Tas ir pie Rācinām, tas ir tāds maziņš un ritīgs feelings tur ir. Un tu vēl stāstīji par tādu kultūru šoku toreiz 90. Gadu sākumā, kad teici, ka klubi ir pilnīgi savādāk nekā šeit un toaletējies, tu var tā teikt sēdes podu un skaties spogulīs, redz, tu tāds stāstīji stāsts. Nu ir bijuši tādi, jā, tādas lietas bija. Kas vēl toreiz bija tās, kas toreiz? Nu, sākumā bija grūti pierast, arī kaldeva pavēlti, jā. Tad bija gandrīz dažiem jāuzliek, kā saka, mums nav šodien alus apmēram, vai ir divi kausa norma, kas tad varēja dzert, cik grib, nebija jau pierasta. Jā, ka mums viņi dod alu tāpatās. Jā, tāpatās, jā, nu, vēl viss tādā. Tā vēl kasti alu. Zāles un aparatūras, jā, un cilvēku uzņemšanas, domāju, es vairāk man patīk tas, ka cilvēki, ja man nospēlē solo un tev aplaudē, jā, nu, tas te nebija raksturīgi. Ko Latvijā, man liekas, ka joprojām tas īsti tā. Nu, jā, un, sveiksim, ka tu blūzi spēlē, un tu esi improvizācijā, un tas dzims uz vietas, un cilvēki to it kā varbūt pat viņš varbūt nezin to, viņam liekas, nu tā tam jābūt. Bet mēs bieži tagad spēlējam mūriem, pasakam, jūs bijat klāt pie gabalu dzimšanas.
apmēram. Ah, tā kā improvizē, un viņi uzreiz aplaudē. Un... Nu, tas ir tā, apmēram, ienāk galvā teksts, ienāk galvā mūzika, un tā pēc tam citreiz pazūd, mēs neierakstām, vajadzētu sākt ierakstīt. A, kāds vispār pamato, kāpēc ir, tieksim, latviešu publika, kad pie zoles neplaudē un dāņu publika pēkšņi paņem? Un es apcītu vienkārši, kāpēc es prasu, mēs arī bijām nesen Dānijā un ievērojam to pašu lietu, tieksim, kad tu spēlē dziesmu, zini to, ka viņi dzird šo dziesmu pirmo reizi. Un viņi tā pamana kaut kādas lietas, ko, teiksim, latviešu publika kaut kā nav tendēt novērtēt. Es domāju, ka saprotu, ka cilvēks iet pie mums vairāk uz to klubiņu iztrakoties, parādīt sevi, kā tu esi apģērbies, satiksies ar draugiem, un pēc tam ir mūzika. Dānijā, man liekas, vairāk cilvēks iet kaut kādu jaunu informāciju uzņemt, un viņš to informāciju uzņem un klausās. Un ja viņam patīk, viņš tev atbalstīs. Ja nepatīk, viņš tev neatbalstīs. Un vēl tās labs rādītājs ir dāņos, mēs spēlējam vienreiz operā. Ir tāda opera Kristiānijā, ir tāda kafe opera otrā stāvā, mēs tur spēlējam. Mēs pirmā daļa nospēlējam folkmuziku, mums prasīja. Nu, vārts ir folkmuzika. Un pēc tās pirmās pauzes viņi saka, mīri tā turpināt, mums alus tā iet, tad rādītājs ir, ja es pēra kalu un cilvēku uzturās, tad mums grupa ir ļoti laba. Tas ir rādītājs. Tas ir labākais rādītājs. Nu ko, šodien jūs esat atnākuši, protams, arī ne tikai parunāt par, mēs nedēļ vēl parunāsim par Kristiāniju, par Dāniju un visām pārējām lietām, bet mēs arī šodien noteikti ko nospēlēsim, jo mums ir arī ciemos ne tikai viens pats tu, bet arī mums ir basģitāra, mums ir viola. Jā. Varbūt ātri iepazīstini, kas ir pašiem cilvēkiem, ar ko tu kopā spēlē un kā jūs tikāt kopā un kāpēc nu, tieši tagad? Sāksim ar Māri, ar basģitāristu. Tā ir tāda veca vēstura. 12 gadu apakaļ bija grupa sezona, kā jau teicu. Un... Viņi beidzās, jā. Tā bija pēdējā koncerta, un mēs vēl bijām piedalījumies mikrofonu aptaujā. Un tad Mārs izdomāja pievērsties citam dzīves veidam un aizgāja mežos, kā teikt. Tādā pārnesā nozīmē, jā, teikt? Nē, tiešā nozīmē aizgāja mežos, jā. Varbūt Māri izstāst, ko nozīmē aiziet mežos? Nē, mums bija tas, no... Nezinu, laim veiksim, bet man bija iespēja iepazīties Randu Černu. Viņš te laikā veidoja tādu savu atsevišķu komunu. Jā. Mēs dzīvojam uz minimumu robežu. Tad bija tas talonu laiks, ja, mēs braucam reizi pa pusgadu. Katrs uz savu dzimto vietu saņēma kaut kāds pārtiks talons, kaut ko iepirkt, un brauc apakaļ bez elektrības, bez nekā mēs tur dzīvojam. Principā trīs gadus tas viss notiek, jā, tas pasākums. Tur mēs mācāmies mūziku, mēs mācāmies klausīties ar ausīm, jā, ar vēderu, vispār ķermeni uztver, klausīties, kas, kur rodās mūzika, kas tas ir, jā. Tātad mūzika ne tikai tehniskā, kā eksaktā zinātne, bet arī, teiksim, tāda uz meditācijas kaut kāda... Tieši tā. Tieši tā. Un kurā vietā šī komuna atradās, tas pirmo reizi, ko tāds ir? Smiltenes rajonā. Tāds vadaiņu purus tur bija. Vadaiņu mežs, tur pieci ezeri apkārt, jā, un tāds par ļoti skaistu vietu, un mums bija tāda veca mežsarga māja. 5 km tuvākā apdzīvotā vieta bija, jā, tad neelektrības nekas tad pilnīgi puru malā. Un... Viena mājiņa, kurā šie muzikanti jā, visi jā, sapulcējās un taisīja džemus un... Nu, jā. Un kāpēc pēc 3 gadiem tā komuna nu, izjuka? Tur katram bija sava iemesla kaut kā, mēs tur tā pašķīram. Es acīm redzot piepildīju. Katrs piepildīja savu tādu telpu ar informāciju, jā, un to pietika, un tad atgriezamies atpakaļ civilizēties džungļos, jā. Bet arī jau jauna attieksme pret dzīvi un attieksme pret mūziku. Perfekta sajūta, kad iebrauc Rīgā, jā, jūglā pirmais un tramvēs un cilvēku, un tāda sajūta, kur viņi visi skrien, ko viņi te dara, jā. Kad... Bet, nu, iedzīvojies. Bet, šaubām, jā. Iedzīvojies tagad atkal jauns bands, un viss atkal tagad jā, notiek, jā. Tieši nu, tā. Nu, varbūt tagad pa Vijolnieku izstāstam īsi. Vijolnieks ir Pēters Hainis no Berlīnes, doktors, jā. Doktora grādu tevi grupā? Es neesmu doktors. Es esmu geologs, tikai diplomēts. Un, lai turpinātu Māri, es arī dzīvoju pirms 20 gadiem vienā mazā saliņā Ziemeļu jūrā, lai skatītos pēc putniem. Bet tagad es atgriezos pasaulē un arī brīnījos ļoti daudz par satiksmes un par visu, kad es atgriezīšos. Tas bija pirms 20 gadiem? Tas bija pirms 20 gadiem. Tad man arī bija tāds kultūršoks, kad es pirmo reizi atnāca Latvijā. Ja? Tā bija 91. Gadā, es domāju. Tad man arī bija kultūršoks, tāpēc, ka es esmu rietum, ne austrum, kas tas ir rietumvācietis. Un es esmu precējis latviešu meiteni no Tukumas, un tad es... Viņš ir tāds prāvēns no viņa. Mēs esam rādnieki, un man ir daudz rādnieki, tāpēc, ka manā vecmāte arī ir dzīmusi Rīgā 1900. Gadā sākumā.
Skaidrs. Tev jūs esat grupa ar kultūru šoku visi, ja, kā saka. Nu, kad varbūt arī tad kaut ko nospēsim, varbūt īsi pasaki, ko jūs šodien, no kāda repertuāra, no vecā, jaunā, vidējā? Es domāju, no repertuāra, viss pārsvarā būs oriģināls, tas, kas sarakstīts par šo laiku, ir tāds miks būs. Būs no sezonas laika dziesmas un būs jaunas pilnīgi no manā solo albuma, kas to, viņš principā gatavs gaida savu kārtu, būsim pazīstami ierakstu kompānijā un ir arī videoklips jau gatavs un gaida savu rindu. Aha, nu skaidrs. Tas viss notiek kā parasti. Viss notiek kā parasti. Mēs gaidām rindā un tad es, principā, šogad atsākās dzīvē koncerts un es esmu ļoti pārsteigts, ka cilvēks sāk saprast blūzu Latvijā un uzņem blūzu. Es esmu tiešām pārsteigts. Es uzskatu, ka es uzaugusi jaunu paudze, kas iemācīsies klausīties blūzu. Un paldies Dailes Zigim, jā, ka viņš arī ir pacīnījies un uztaisījis šo klubu, un mēs viņu jau satikāmies, viņš noklausījies manu materiālu un teica, okei. Okay. Atzinu par labu esam. Jā, un kad mēs kaut kad arī drīz būsim Rīgā tajā klubā, bet pa to vēlāk. Pa to, jā, pa to mēs uzrunāsim vēlāk, tad varbūt tad kāda būs pirmā dziesma? Domāju, pirmā būs, man ir bail, no sezonas laikiem tāda drusku meditatīva dziesmiņa būs. Mīšie vārdi no mutes rofa sirdī krīt. Nesvēlīgi vārdi dvēseli to krustā sīt. Mīšie vārdi no mutes rofa sirdī krīt. Nesvēlīgi vārdi dvēseli to krustā sīt. Sagrabējis tramvajs aiz loga atkal skumīgs īt. Vientulības bailes kā vergu sāk mūs kopā dzīt. Un sagrabējis tramvajs aiz loga atkal skumīgs īt. Vientulības bailes kā vergu sāk mūs kopā dzīt. Glāsi zivens tīgas augums maigas aplosīts. Nakts un savās kavās tik cieši, kā tik aizmirs rīts. Sagrabējis tramvajs aiz loga atkal skumīgs īt. Vietulības bailes kā vergu sāk mūs kopā dzīt. Sagrabējis tramvajs aiz loga atkal skumīgs īt. Vientulības bailes, kā vērdu sāk mūs kāpā
Jā, nu, tu to pieskaiti pie blūza, tu gribēji teikt? Es gribētu teikt, ka jā, ka kaut kas tas ir tāds mazliet varbūt miks, jā. Starp folku, starp blūzu. Starp rock'n'rollu galā jā, mazliet. Jā, starp rock'n'rollu, bet nu, kas rock'n'rolls ir baltais blūzs, jā. Jo, tāds termins pirmoreiz ir. Jā, nu kāpēc? Nu, paņēma taču viņu no nēģeriem to blūzu ritmu, tas ir rock'n'roll. Principā varētu tā teikt, jo galā jau Preslijam viss pārmet to, ka viņš pārāk mēlni dziedot. Jā, jā, nu tā jau tas bija. Tā tur bija, bet tomēr es tā īsti nesapratu. Tev ir grupa sezona, tev ir solo projekts, kurš gaida savu iznācienu. Tātad galā kā tu sadalies, ka tomēr tie solo projektā spēlē šie paši cilvēki, vai tur ir, vai solo projekts tomēr ir tas, ko tu viens pats iespēlē visu? Vai... Nu, lielāko daļu es iespēlēju tur viens pats, bet es domāju, ka mēs tagad, nu, kad projekts jau bija gatavs, gandrīz gatavs, tad palika neāns, tad Māris saka, spēlēsim kopā atkal. Vienu dienu atnāk un saka, kāpēc ne, aiziet? Nu, sajūt, ka ies tā lieta, nu, un tad es domāju, ka Māris pieslēgsies manam solo projektiem. Tā kā tas ir arī ļoti daudziem pasaules lielajiem māksliniekiem, jā, tur. Viens otru saslēdzās, jā, un es domāju, tas tikai papildien viens otru. Nav tādas normas, teiksim, grupa tā, un viņš nevar citur spēlēt, es domāju. Tā kā, jā, tā kā Genesis, jā, tur ir Collins, jā, viņš arī pats pa sevi un ir Genesis. Tā kā Jagers, jā, viņš ir pats pa sevi un ir Rolling Stone. Es domāju, tas viens otrs tikai papildi. Un tomēr viss tavs dziesmas, tu saki, ir latviski, jā? Tik es saprotu. Nē. Man ir principā, man ir tā, ka man visas dziesmas ir gan latviski, gan angliski. Ir paralēli. Ā, tu izdomā tekstu angliski, izdomā tekstu latviski un... Es nezinu, kā tas ir, viņš vienkārši atnāk, es viņu neizdomāju. Kā tas darba process? Nu, darba process ir tāds, kā kurai dziesmai. Un patiesībā ļoti daudz ir tādas dziesmas, kas latviski neskan, jā. Un ir teksts, kas, man liekas, latviski skan. Nu, tā kā tur... Tu nebaidītos, teiksim, likt iekšā vienā diskā gan latviski, gan angliski, kā tāda uzmanības novēršana. Mēs varbūt, protams, pamēģināsim te vienu dziesmu vēlāk tādu, kur gan latviski, gan angliski var nodziedāt, lai var salīdzināt. Kas ir kā labāk skan? Nu jā, nu. Skaidrs. Jā, pirms mēs vēl turpinām tēmu. Gribu atgādināt to, ka jūs, protams, varat zvanīt šeit uz studiju. Mēs esam dzīvajā kā parasti, jo Hakizaka karstā panna un vispār Hakizaka ir dzīvajā un vienīgi un tikai. Tā kā zvaniet pa ekrānā redzamā tālruni, uzdodiet jautājumus un galā, cik es saprotu, jūs, tu teici pirms tam, jūs varat nospēlēt 200 dziesmu. Vai, nu, nu ne jau viss blūzes stilā, protams, bet, nu... Bet principā? Principā, bet, nu, man liekas pat vairāk. Tad kādos plaukti, pa kādiem plauktiņiem, teiksim, kāds varētu iedalīt, teiksim, nu, solo dziesmas, savas dziesmas, teiksim? Jā, nu... Latviski, angliski, jā. Tas jā, jau ir labs pēc tam, nu, kas ir blūzes kaut kāds kā tāds. Nu, tāds kā tāds, jā, un te ļoti daudz folks, un, protams, arī visi latviešu panne, jā, kas saka, visi šlāgi, kas kadreiz pa kādām nav spēlēts, visi tie gabali, un vēl ir dažādi, pat čigānu gabali, jā, kaut kādi, nu, tas viss, kas iekrājies atmiņā, es gan jaunos gabals vairs nemācoju šlāgeres, es man aiziet kaut kur prasa, kaut kur uzspēlē man to, es saku, nezinu, es saku, man pietiek jau. Es aizmirsu jau, bet, nu, Beatles, Rolling Stones, nu, jā, kādreiz protams. Savā laikā man mācīja. Nu, jā. Tos ar vēl joprojām spēlē. Nu, protams, ar brīžam uzspēlē. Jā, cik es varu pateikt tādā gadījumā, nu, mēs varam arī, protams, jūs zvanīt un uzdot jautājumus, varbūt jūs pat varat izdarīt tā, ka jūs varat pasūtīt kādu dziesmu, ko, zina, Ainars jau var pēkšņi paņem un jums nospēlē jūs mīļāko dziesmu, apmēram, zina, kādā stilā tas viss notiek. Nu, ko, varbūt tad turpinam tātad muzikālo, ja, kā es jau teicu, panna tagad ir garāka. Divreiz muzikālāka, divreiz garāka, vai divreiz karstāka. Varbūt tagad tiešām pamēģinām, kā tad skan kaut kas angliski. Angliski. Ok. Es izmantošu izdevību, vienkārši tagad pasūtīšu jums pats dziesmu. Es nospēlēšu vienu tādu mierīgu dziesmiņu. Slowly Blow Wind. She's
dreaming about me. I slowly go by train, past her window. Don't you even make a noise. Slowly go by train, so slowly as rain, as tears down her cheeks. It's just a dream can be. Arms and are falling down. It's just a dream can be. My girl, still waiting for me. We'll never come back. And the days we're losing, the days we're losing is always sad. But no sorry at all, whatever you go. My girl, still waiting for me. Dream can be. Arms that are falling down. It's just a dream can be. My girl, still waiting for. Kāda repertuāra šī dziesma ir? Viena no blūza albuma. Man ir blūza albums. Ierakstīts Dānijā ar dāņu muzikantiem. Tavs arī oģināla gabals gribu teikt? Oģināla gabals, jā. Tavs paša gabals. Man es gribēju gabals. Teikt, ka Toms Veits vai kas. Jā, mums ir zvans studijā. Jā, Lūdzu, halo. Labdien. Labdien. Jā, jums jautājums kāds? Jā. Man sauc Guntis. Sveiks, Gunti. Jā, no kurienes tu esi sapcīt? Jelgava. Nu, un kāds būtu jautājums? Sakiet, Lūdzu, vai šāda aizrautība ar blūzu ietekmē arī jūsu dzīvesveidu, dzīves stilu? Jā, nu, paldies par jautājumu. Jā, ļoti labs jautājums. Man ir aizrautība ar blūzu, bet brīvā laikā es esmu amatnieks. Es nodarbojos ar celtniecību. Tā kā tas dzīvesveids man ir blūzs,
Bet, nu, bet principā tas ir vairāk tā kā domāšana, tā kā tāds... Tas. Ok, jā, mums tagad ir reklāmas pauze, pēc tam mēs parunāsim vēl par blūzu un par vispārējā reklāmu tagad. Esi drošs? Nekā, šef. Es saožu lielu naudu. Tā smaržo visdārgākais veļas pulvers. Šiem ļaužiem naudas jābūt kaudzēm. Šis svaigums. Izmēģini jauno Bonuks. Pārliecinošs svaigums par pārsteidzošu cenu. Coca-Cola Light. Mazāka kaloriju, vieglāka dzīve. Filmējam jau kuro dienu. Visu laiku jābūt formā, ja izskatās lieliski, kamēr es redzu visu. Taču ciets ūdens var sausināt ādu, līdz tā sāk lobīties. Ķermenim man ir krēmi, bet ko iesākt ar matiem? Ja nebūtu Head & Shoulders, tas mitrina galvas ādu un par blauksnām varu aizmirst. Maniem matiem jābūt skaistiem, arī ja ūdens ir ciets, jo sevišķi tagad, kad skatītājs mani redz pavisam tuvu. Head & Shoulders. Skaisti mati bez blauksnām. Katru dienu. Divi pieredzējuši krāpnieki bēg no cietuma. Lai realizētu savu sapni par hoteli, ir vajadzīga nauda. Viss nenotiek kā parasti. Viss ir daudz interesantāk. Un, protams, ne bez sievietes līdzdalības. Bruce Willis, Billy Bob Thorntons, Keita Blanchetta. Dinamiskā koktēlī no komēdijas, trillera un melodrāmas Bandīti. Daudziem šādiem traipiem agrāk nepietika ar parasto pulveri. Bija vajadzīgs arī traipu tīrītājs. Tagad vairs ne. Šķidrais Ariel iedarbojas tieši uz traipu un izšķīst ūdenī. Ātrāk un labāk kā veļas pulveris. Tas lieliski iztīra noturīgus un taukainus ēdiena traipus. Šķidrais Ariel – progresīvs līdzeklis cīņā ar noturīgiem traipiem. Pašau! Krievijas komēdijas svētdienā. Kas tu umudrījuši traktoru v Riekavā prakīnuši? Kam viņi patīsot dabā? Suši suhari. Lāva, dzielies vai... Kapitālisms ienāk Krievijas sāģā. Sortīr. Caur maksas tualeti. Eta mysli, tā nav nepaņemājāti, radīlās pahmīļā. Biznesmenis Foma. Svētdien, 15:05. No, no. Один фантастический, другой реалистический. Так, да. Реалистический – это дождаться, когда прилетят к нам гуменоиды и поднимут нас на ноги. А фантастический? А фантастический – это самим вставать на ноги. Лила Свейден Свилма. Kāds kritiķis tos sauktu par bezdaļjokiem. Satriecoši burvīgas izdarības veselu stundu un 25 minūtes kopā ar Čārliju Šīnu un Rovanu Atkinsonu. Parodijā Karstgalvji 2. Svētdien bez 5 uz 9. War. It's fantastic. Go ahead. So stupid! Vēlreiz ir piektdiena, 4. janvāris. Mēs esam Hakizakā karstajā pannā, jaunā laikā, ar jauniem laikiem un ar jauniem viesiem. Un ir, tā es esmu tikko ieslēguši televizoru, mums ciemos ir Ainars Pupols, ko mēs redzēsim teju.
Un tāpēc, kad es pieminēju Aināru Mielovu, jo neliela muzikāla jaunumi Aināram Mielovam iznāk jaunais albums nākam nedēļ ar dzimtenes sajūtu miegā. Vēl kādi jaunumi ir no klubiem. Šodien pēdējā ballīte klubā Metro ar DJ'iem Bogdan Taran, House Vital vai Vito, House Techno Age un Raitis DJ Techno Electro, DJs Knābis un Čmoks, Industrial DJs Monsters, Drum and Bass, un tas viss notiek klubā Metro, šodien pēdējā ballīte Lāčplēša ielā 5. Mūzikas klubā cita opera šodien un rīt Mitrohin Master Band, un tas ir Raiņa Bulāre 21 blakus Latvijas Universitātes centrālajai ēkai. Kas vēl notiek šodien mūzikas klubā Kabata? Šodien ir Rock and Pop Music DJs Monroe. Baidz Blues klubā notiek Dzirnavu 34, ko tu man gribi rādīt? Ah, skaidrs. Baidz Blues klubā Dzirnavu 34A, šodien un rīt jaungada atskaņas ar Latvijam Blues Band. Savukārt Pūtvēņos šodien 2008. Spēlē Tomas Kleins, viens pats spēlē ģitāru un skaisti dzied. Tas ir jaunielā vecrīgā, jaunielā 20, jā. Un mēs pievēršamies atkal mūsu viesim Aineram Pupolam. Un mēs neatbildējam tā īstas to jautājumu, ja? Tad vai tiešām spēlējot blūzi, tas maina arī, tā teikt, kaut kādas ārišķības, vai kaut kādas ārišķības, vai tas tikai iekšējo pasauli maina? Es domāju, ka tas ir iekšēji vairāk. Es nezinu, vai tas ir blūzi, ko es spēlēju. Tā viss saka īstenībā ar Kopenhāgenā. Es domāju, tā ir, ja man tā iznāk, tad tas ir blūzi. Bet nu varbūt tu tomēr... Tā, jā, es tā brīžām ceļu kaut ko. Drīžam ceļ kaut ko Dānijā, kaut ko Vācijā, kādu studiju palīdz uzbūvēt, jā, nu, kaut kā mums... Pa višķim, bet mums atkal ir zvans studijā, jā, lūdzu, halo! Kuram no dziedošajiem putniem tu gribētu līdzināties? No dziedošajiem kam? Putniem. Putniem, paldies par jautājumu, ļoti labs jautājumu. Dziedošajiem putniem, kuriem tu gribētu līdzināties? Vispār, tu zini, kā dziedoši putni, nezinu, lakstīgal. Jā, jā, es domāju, tagad krauki dzied. Krauki? Tā mazliet? Ja putnis varētu būt bluesmen, tad es varētu būt krauki. Jā, jā, kaut kas tāds. Tu varētu būt krauki. Kaut kas tāds. Strazdīgs? Nē. Es vīturēju folk muzikā, tad dzied augst. Bet bluesā tas vairāk ir tāds... Tomēr, ka krauklis vairāk. Jā, kaut kas tāds. To tu tikko izdomāji, ja to tāds jautājums? Tagad es izdomāju. Skaidrs. Bet kā vispār, teiksim, tas mūzika tomēr tev privāto dzīvi ir kaut kādā veidā mainījusi? Protams, es domāju, ka bez mūzikas es nebūtu ne Dānijā nonācis, ne iegūst draugi. Nu... Kaut kādi, varbūt arī pazaudējis draugi, varbūt kaut kādi... Varbūt arī pazaudējis draugi, jau kā grupas pie šķeļās, tad arī pazaudēja draugus. Protams, jā, tie konflikti ir brīžam bijuši grupās, jauniņš ir dalījušās un daudz tiek pārmests par to. Bet, nu... Tā ir vienu man brīdī tā sāk taisīt solo projektu, jo ja nav grupas, tad... Nevajag arī apmēram. Nu, nevajag arī, jā. Nu, tad mums tas pēdējais Cucumber bija ļoti vērtīgs projekts, un Dānijā bija 50 klubi apmēram, kur mēs varējām spēlēt, un mēs varējām rotēt pa turien. Uz Kopenhāgeni, uz Dāniju. Nē, pa visu Dāniju, mēs zinām. Jā, mums ir zvans atkal studijā. Jā, lūdzu, halo? Jā, lūdzu? Liekas, ka nav mēs klausu, vai? Jā, nu nolikas, ka no mēs klausu, jā, bet runājam par Dāniju, tev Dānija tomēr ir tik tuva, tu nekur citur izņemot, tomēr tā ir Dānija, kur ir, kas ir tava valsts bez Latvijas, var tā teikt? Nu, man patīk ļoti arī Spānija, īstenībā, es tur divreiz esmu bijis Barcelonā iznāc uzspēlēt, arī Parīzē esmu uzspēlējis, un Prāgā bišķi uzspēlējis. Tā pa klubiem vairāk, jeb visādi? Nu, tur bija, es biju tādā tūrē kopā ar Louis Fontaine no Dānijas, viņš tādā bunga mašīna, jā, nu. Un tad iznāca, ka viņi beidz spēlēt, un tad es ar viņu muzikantiem kopā spēlēju blūzi. Viņiem tas man blūzi albumu piepatikās, un viņi labprāt viņu klausās un pārtījās arī. Un es gan mēģināju Latvijā izdot, bet tas līdz šim beidzās neveiksmīgi. Tas ir vienas nakts koncerta ieraksts ar 12 dziesmām. Bet tas ir vienas nakts koncerta ieraksts, tāds džems vairāk, jeb konkrētas tomēr dziesmas? Nu, konkrētas dziesmas ir, bet viņas ir brīvi pasniegtas. Mums atkal ir zvans, liekas, ka studijā, jā, lūdzu? Hello. Jā, labdien, kā jūs sauc? Toms. Kā, lūdzu? Toms. Toms, Toms. No kurienes tu esi, no kurienes zvani? Es no Pārdaugavas. Pārdaugavas, super, Toms no Pārdaugavas. Nu, Toms, tev ir kāds jautājums? Kāpēc viņš izvēlējās tieši blūzu? O, nu tas... Nezinu, man liekas, ka blūzu izvēlējās mani. Rīzāk tā, un joprojām mēs atgriežamies pie tā, ka īsti vēl nezinu, vai tu vispār spēlē blūzi. Jā, bērnībā, nevis bērnībā, nu teiksim, bērnībā tas bija, man bija kaut kādi 13-14 gadi, kad sāk ģitāru spēlēt, ļoti vēl īstenībā tas ir ģitāri, un tad man bija tāds
Man ļoti iepatikā šis gājiens. Un es tā visu vakar varēju. Šai skumju bārā šonai Tu teici blūs un tas par daudz Par daudz cit blūs Vien tu smūš Kā sniegā apraks auto Un garā mājā aizskrien vēš Vai tava elpa Īstenībā tas bija pilnīgi jauns. Pilnīgi kaut kas jauns. Jā. Tā bija tā, ko tu sauc par to improvizāciju, jā? Tā ir improvizācija, jā. Es domāju, tas, jo viņš tā nāk, lai viņš nāk, lai cilvēki to dzird.
Un teksts arī tika uzreiz tur radās, un viss noteikās. Nu, kaut, nezinu. No kaut kur no turienes, ja? Nu, tāpēc es par to blūzu saku. Blūzu izvēlējās man, nevis tas blūzu. Un līdz ar to, par to Dāniju, atgriežot vēlreiz uz Dāniju, tomēr tu saki, ka Dānijā labāk publika, tu tur tomēr esi biežāk nekā Latvijā, vai biežāk tomēr tie vēl Dānijā? 7 gadi es tā vazājos pacālu. Turpu, un vairāk gandrīz vai tur. Un tur ir tāda muzikanta vida arī ļoti, visi tie muzikanti un... Kā jūs tikāt tajā Kristiānijas klubā? Mums noklausījās vienā vietā un uzaicināja. Mēs divas reizes Kristiānijā esam spēlējis. Jā, mums ir zvans atkal studijā, jā, Lūdzu, halo? Cik ilgi jūs nodarbojaties ar blūzu? Cik ilgi ar blūzu nodarbojaties? Jā. Labs jautājums, paldies tev par jautājumu. Es nevaru teikt, ka es nodarbojos. Es nodarbojos ar celtniecību brīžam. Tas gan ir tieši, bet to blūz, tas vienkārši funkcionē. Tas četri, nē. Es domāju, ka tad, kad nopietni, īstenībā Latvijā mēs sākām spēlēt tā kopā 84. Pēc institūta, kad es nobeidzu un skaitot diplomātu pedagogs, starp cita 10 gadu darbs tā. Un tagad ar pedagoģiju vairs nenodarbojos? Zini. Tomēr nav tā nevar, vairs. Nevar uzturēt. Nevar nopirkt ģitārai stīgas, saprot, pedagoģiju. Celtniecību var nopirkt? Celtniecību tur vai celtniecību šeit tomēr? Gan tur, gan šeit brīdām. Bet, nu, es tagad es tā drusku paceļu, drusku pakoncertēju. Tas tāds vienmēr tāds līdzsvars. Būtu jau labāk, ka tie koncerti būtu vairāk un lielāks tās ienākumi. Tas ir tāda problēma ir. No. Mums jau mans tie klubiņi tomēr Latvijā. Un, ja varbūt tad tiešām planējam arī par to, kādi jums ir tie nākotnes plāni. Tagad, nu, kaut ko esat nokompletējušies. Es tikai saprotu, jūs meklējat bundinieku arī, ja? Kaut kādu plānu? Ir tādi dažādi plāni. Mums bundinieks arī sezonas laikā bija Edijs Cionelis, kā vedīja, tu mūs redzi. Bet viņš tagad aizņemts ir ar darbu un ar grupu komersantu, jūra pavīto grupu. Bet, nu, viņš mūs neatteicinīs, ja būs laiks, viņš mūs pievienosies. Un vēl ir runas, varbūt, Valērijs Ņūtīnis vai Jūvērs Manfelds. Es domāju, ka šī grupa turpmāk arī būs varbūt divatā ar viesmuzikantiem, vairāk vai mazāk. Divatā ar viesmuzikantiem. Viens viesmuzikants mums jau ir šeit, ja? Tas ir, nu, tas ir... viņš ir grupa sastāvā. Ah, nu jā, viņš ir viesmuzikants. Viņš jau principā ir pieņemts sezonā. Viņš mums, man liekas, ļoti iederās. Viņš mūs papildina. Nē, es domāju, ka... Es pateiku, ka jūs esat noteikti viena grupa jau no laika galiem jau. No Ziemassvētkiem. No Ziemassvētkiem. Jā, no šiem Ziemassvētkiem pirmo reizi kopā spēlējam. Un tad jau, nu, profesionāli pēļ jau profesionāli, ne? Nu. Kā saka. Un tad jūs atradīsiet bundinieku, ko te jūs darīsiet, koncertēsiet, kaut koncertūru taisīsiet, cik es sapratu no tevis? Tad variants ir ar to būsim pazīstami, rekordkompānija, ja ierakstu kompānija, ka viņi gribas dāst to albumu, un tad domā arī koncerts trīkot. Sakarā ar to solo mums projektu. Ir zvans, mums ir zvans, jā? Jā. Lūdzu, Lūdzu, halo? Labdien! Labdien, kā jūs sauc? Es domāju, tad Britney Spears. Britney Spears, labi, paldies, es vārdu neuzināju tikai. Bet, nē, esam citu labs jautājums. Es domāju, ka viņi... Tī ir izskatīga sievieti. Vai ne? Izskatīga jauna meitene. Jā, jauna meitene, jā. Jūs esat nemainīgi. Atvainojas Britney, atvainojas. Es nezināju. Jo tu nezināji. Nē, vispār tas cits labs jautājums. Ko tu, teiksim, tiešām domā, teiksim, par mūziku, vispār par moderno mūziku pasaulē, moderno mūziku Latvijā varbūt tāda neliela? Man liekas ļoti demokrātiski ziņā. Man patīk dažāda mūzika, laba mūzika. Man svarīgi ir, ja ir labs ritmes, ja ir melodija, īstenībā melodija. Bet varbūt arī nebūt melodija, varbūt labs ritmes, ja dejošanai tas ir vieta. Atkarīga vieta, kurā tu spēlē un kurā tu klausies mūziku. Man tā patīk simfoniskā mūzika tāpat un džes. Tāpat Britney Spears. Ja tomēr tu viņu vairāk tomēr skaties kā šo jauno skaisto sievieti, nevis kā mūziķi. Nu tād, nu, kas aizpild televīzijā laiku, ja kas klips tur uzņēma smuki izstās, varbūt tur uzlikt kaut kur fonā. Nezinu, manam dēlām ar sen jau nepatīk Britney Spears, viņam 12 gadi. Viņam jau cits, viņam tagad Limp Bizkit patīk. Jā, tiešām viņam patīk Limp Bizkit, Offspring viņam patīk. Ko tu domā par šīm grupām? Man arī patīk. Nekāda vaina? Nē, patīkam. Nu, un tomēr tev kaut kādi jauni parādījušies tādi elki, nē, nu kā tu esi nosaukt, varbūt vairs tu nesauksim tagad viņus pa elkiem vai? Nu, elki no jaunajiem. Jā, jeb tu par šo tēmu kaut kādu? Nē, nu, es neteikšu, ka viņi elki man. Man patīk viss tās vecās klasikas. Nu, labie paraugi. Kur tev liekas tādi labie paraugi no pēdējiem? YouTube man tur patīk. Nu, tas pēdējais albums tur
Rolling Stone koncerts man ļoti atkal iepatīkās. Viņas bija Kopenhāgena zina koncerts. Un tad man... Vienu rīte, ka bija tā, ka tā... Jā, bet nu... Vecs vīrs tāds Toms Veits man patīk ļoti, jā. Viņam ir kaut kas jauns, man liekas, iznāca. Nu, viņam tur nāk, jā, pa brīdim. Varat. Jā. Ko? Tu orientējies arī latviešu mūzikā, varbūt? Jā, es zinu, kur tu spēlē. Nē, tas ir skaidrs, bet varbūt, nu, varbūt arī kaut kādu savas atziņas, teiksim, par latviešu mūziku. Ja tu vairāk tajā Dānijā būdams, tomēr tik daudz... Klausos ļoti daudz rādio un mēģinu. Man vispār grūtas runāt par to, tāpēc, ka tu var kādu aizvainot. Vai no labu, vai no neko, ja? Varbūt nevajag. Man, piemēram, patīk, ko Hobavs dara, tas man patīk. Man varbūt nepatīk, ko Tumas dara. Jā. Prāt vētra, un tas ir savs virziens, un tas ir viss kārtībā. Tālāk nenās. Nu ko, mums ir 4 minūtes palikšu uz ētera beigām, varbūt kādu 3-minūtīgo dziesmu, ja jums ir. Jā. Tāpēc tad mēs varam atvadīties un mēs teiksim ar vienu tādu dziesmiņu. Vecu sezonas dziesmu no sezonas laikiem, jā, tas ir tik sarakstīts. Lietus pārpilnas acis un dubļos iemītas sirds. Tā trīc kokos pēdējās lapas, kveicē saskābis rīts un kā ubadze aklā. Dvēsele klīt. Gribēju kaut, viens saukt tavu vārdu pret kriestiem, jo tik pelēki stum, aizliec šodien tavs augums, un debesis mirdzošais jums virs mums vasarā aizir, bet es ceļā stāvu vēl. Vasara aiziet, bet es ceļā stāvu vēl. Saka, tā bija karstā panna, pie mums šeit ciemos bija Ainārs Pupols ar savu grupu Sezona, un mēs tiksimies atkal, protams, nākamajā reizē, nākamajā piektdienā ar grupu, bet, protams, vēl ātrā pirmdienas rītos no rīta, kā parasti. Bet tagad es jums saku atā, paldies visiem atā! Midejām trakajā Rozīnē viesojies jau agrāk. Šoreiz viņš bija nolēmis veidot stāstu par māju, tās garu, dvēseli un atmiņām vai arī nākotnes vīzijām.
Darbība notika kādā telpā, kur reālajā dzīvē viss vēl ir tā